uzspānojos, un tagad sākšu it kā izdzīvot. Es nezinu, vai kāds... O, prīvē! O, prīvē! Labi, šodien būs izdzīvošana. Labi. Visu tagad darīsim pēc kārts. Tu paņem man koka bloku. Ņem vienu. Tā. Ok. Vai tu vādi bērus pēc kārts? Ok. Es vākšu baltos kokus. Es vākšu baltos. Mums te ir problēma, jo mums nav ko pat ēst. Jop. Jop, mums ir problēmiņa. Nu, ko vēl kad man darīt? Kur tu esi? Dabūj koku. Vēl nēda paga. Blin! Kā? Tu nepaspēji iesist. Nu, kāds? Es redzu uz vienas saliņas čūkas divas. Apsveicu. Es kalbu tur. Pagaidi, es dabūju virstaku. Dabūšu puķītis. Aizēj dabū nēdienu, es te izdzīvošu. Es dabūju vienu smilu. Tur tēls, es tūlīt nokritīšu sevi glābt. Man ir problēmas. Nebadīgāk turtels? Turtels! Man bail. Es golim svinjā. Pasies, kur vietas atradu? Jop. Es turā tikanā. O, drasti! Ui. Tu vēl ilgi? Nē. Man bail no tās vietas. Ja tu var uzpelnoties briesmu? Я спал пять раз. Знаете, мы получили множество хвалебных отзывов от клиентов по поводу ассортимента. О, курка, туки. А! Смослый! Help me! Я съел гна, спала из Майнкрафта. О, редко туртель. Не, редко свинья. А! Сейчас лобах тунка. Капе, ну? Jo es varu nogat. Cik tev ir pauveri? Bet es negribu riskēt. Es negribu vienkārši riskēt. Es negribu vienkārši riskēt. Labi, tagad izglāb mani, jo es nevaru tur tikt augšā. Tagad to ir. A tā. Ejam uz to valstiņu. Man no tās vietas bail aizdei pārbaudu. Ko tu dari? Es netīšu amūtu. Un tā ir, un tas ir mans kods. Es viņu savā. O, labi. Es jau ejam uzdot uz mūsu... Man ir 10 smilti. Au, es atsitu savu pēcpusi. Es gaļu. Davai, nāču urpā. O... Kas ir? Es zinu. Kas ir? Kefirnīs liet, ko ir vkusnī. Es zinu, ko tu var dabūt. A, oglas? Es tūlīt uztaisīšu šo sev. A, ko tu sīdi? Kur tu esi drīzāk? Es tev uztaisīju lietiņas. Es esmu šeit. Nāc lejā. Nāc urpa. Labi. Nāc it. Ņem. O, pasība. Un ņem. O, pasība. Piču. Un ko tagad darīšu? O, tagad es atradu. Ko tu atradu? Ogles. Dabū nogu. Mums rītīgi vajag tagad. Un es dabū, es taisīšu visādas lietiņas, kai?
Un tu dabūsi ēst visādas fakeles un visādas tādas lietas, okay? Es dabūšu visādas vajadzīgās lietas. Tu dabūni pat ēst, okay? Nē, tu dabūni ēst. Kāpēc es? Tāpēc, ka es meitenu, man nepatīk galvenāt dzīvniekus. Lai gan, man jau, es jau vienu cūku nogunāju. Nepatīk galvenāt? Jā. Tas ir dabu jauku? Dabu jogus. Jā, 10. Un tur vēl ir? Kas? Ogles. Jā, man pat vēl ir, man šeit vēl ir visas. Tur vēl ir ogles. Es nepaskatīju. Tu visas paņēmi. O, priviet. O, priviet. Vai mēs tu varam dzīvo? Drašķi. Mēs tu normāli varam dzīvo. Jā, es zinu, tagad taisīsim pakeles dot man ogles. O, es atradu vēl ogles. Es tev apsveicu. Es dabūju koku. Ok? Es dabūju. Tu tomēr taisi mādi, ok? Dabūni vēl ogles un... Es ļoti vēl ogles dabūju, ok? Un pēc tam iedur māmiņas mums jātais vēl ir pakeli. Man ir tikai 4 koki. Tev apsveicu. No tā var uzsakīt. Tev tūlīt beigsies... Kas tev tūlīt beigsies? Tev tūlīt saplēsīsies Kirka? Nē. Man vēl ir, redz, kas paskat to rokām tais. Man ir ļoti daudz vēl kirkoļ. Zini, ko es tev gribu uztaisīt tagad? Nu? Tā poru. Tas tā poru. Kas nezinu, kas tā poru? Mhm. Es idiot. Ok, tā. Kā viņš tur kraftās? Vispār arī sirdziņām ir grūti dzīvot. Es zinu. Tā, es tev kaut ko te tūlīt iedošu. Nē, man ir maz dzīvības. Nāc šurpām, kur tu esi? E, ti! Zini, ar ko... Ā! Es kaut ko izdrīnu, tā. Es dabūšu vēl koks. Dabūnu koks, es dabūšu. Es dabūšu visādus bloks un tu tikai dabūšu. Koku un mēģināšu uztaisīt māju. Jā. Tu mēģināsi uztaisīt māju, bet es dabūšu daudz ogles. Lai dabūtu fakels. Ļoti daudz. Ok. Tā. Es nevaru tikt. Ja es daru šādi. Te jau paliek tumšs. Nu, mūsu mājā. Man vajag fakels. Man vajag ogles. Pagaid. Jau tu do man ogles. Pagaid. Kris Nolans satika mani un iepazīstināja ar visu stāstu. Olis arī dod bišķiņ tādu. Un es devu zaļo gaismu. Iedod man kaut kādu. Ā, man viena ir laba. Es eju taisīt savu fakels. Man tagad māc ir kirkai. Kris Nolans piešķira Batmana stāstam mītisko dimensiju, kā arī ļoti kaismīgu šķietamu realitāti. Kris Nolans lieliski zināja, ko dar izvēloties lomai Kristianu Beilu. Viņš arī saprata, ko dara, veidojot ļoti realistisku Batmana portretējumu. Bija ļoti ticam, ka tieši tādā veidā miljardieris. Au, ko tu man zini? Es ko nedarīju? Dāmas un kungi. Tāda būsim šit. Lāksim šitiem. Tā. Ko es gribēju taisīt? Ok, jūs taisīsim savu zobenu. O, jau paliek nakti. Au, pai malā. Man ir maz dzīvības, nes. Mums ir mājiņa. Mums būs ļoti daudz pakaļ. Es zinu, mums atstāja vēl ogles. Labi. Lai būtu vēl drusku.
šī pilsēta ir pelnījusi labāk un mazliet pietiks. Un es to varu nodrošināt. Heath Ledgers mainīja to veidu, kā nolieši tiek atspoguļoti supervaroņu filmās. Viņš latiņu pacēja, lai... Cerams, mēs izdzīvosim. Nē, mēs izdzīvosim. Nē, dabai, zin, ko viņi darām? Labāk atstājam lodziņu, zin, pēc? A, nē, nu, atstājam. Aizvedies. Viņa supervaroņa filmā ir arī graujuši efekts, kur Nolans iespējams nemaz nepamanā. Man vajag uztaisīt. Ko? Lieliski tieši to mums vajag, tas ir mūsu turpmākās peļņas stratēģijas pamats. Jo jūs ieskatāt, kas notiek ārā. Stikls viens un... Otrējais. Vienkāršais cilvēks un pārpētas par pārcelu. Es to pievidīšu kārtām pirkumam virs 500 miljonu. Es vēl pieliku 11. Tā bija filma par kādu, kurš dzīvē ir veiksmanīgs, bet ir nepatīkams cilvēks. Viņam ir... Es vēl pieliku 11. Kāpēc tu viņus taisi? Mums vairāk viņus nevajag. Tikai divas uztaisīšas. Nevajag vairāk. Nu nevajag vairāk, es tev saku. Nē, nesit. Tu vari iedot. Sliktākais darbs, kurā esi man pieķausi. Visi Roberta Downija jaunākā fāni un es tāds esmu jau kopš paša sākuma. Aizrāvās daudz nedomājumu. Džonam Fauro izdevās fantastiska režija. Dzels viss bija fantastisks. Ok, mums vajag tagad koku dabūt un pagaļas. Man ir gaļas. Man ir trīs tikai gaļas. Man ir divas gaļas. Man ir trīs. Gaļas? Jā. Man kāds, kad uztaigi, kad dabūju vēl. Man vienkārši vajag gēst, jūt. Un es apēdu visu savu gaļu. Shit. Es nepabēju to. Uztep gaļu. Ko tu? Tev jau voglas palika. Jau man. Man septiņas tikai palika. Man nav vispār. Es iedos par šeit. Es iedos tev. Ko? Es tev iedos voglas. Viņam ir ļoti labi izdevies to visu apvienot, kaut arī tēli ir tapuši pie dažādiem režisoriem un scenāristiem. Es atdzīvošu sārā! Jā, es atdzīvoju sārā un es esmu zem tevis. Jaunais zvaigžņu kopums kļūst par zīmolu. Marvel, varoņi neapšaubāmies. Man liekas, es paņēmu kaut kādas tavas lietas. Čau! Anī! Labdien! Labdien! Pagaidi, ko? Pusgadīsim! Ko? Ok, mēs izdzīvam tālāk. Man nav vairs bloks. Upsi, es viņus paņēmu, liekas. Ielēt sunduka. Tas nav sundukas, tas ir čest. Ielēks ir čestā. Visas lietas. Tev pat nebija vairāk gaļa. Jā, es apēdu. Ir pēc? Tā. Tas ir čest fakļi tev bija. Ir koki bija tevējie. Un šitais tavējais, un šitais tavējais. Un man bija vēl būt. Un šitais bija tavējais. Un man vēl bija koks. Nē, koks bija man. Man bija arī koks. Bet man arī bija koks. Tu nesaproti, kā es izdarīju tā. Tu nesaproti, tu nesaproti, kā es izdarīju tā rokas. Jā. Nesi. Kā tu izdarīji? Au. Au, man maz pavari. Man arī. Mani. Par to, ka tu mani jau izskat, ko es gribēju. Ko, čau, visi? Nu, es viņu labāk. Pagari. Kāpēc tu? Es paņemšu stiku, labi? Labi. Un... Tā.
Labdien. Okay, tā. Anī. Ko? Skaties. Skaties, kur ir mans vārds. Viņš ir kaut kur augšā. Nē, neskatīju. Tu taislais netiek iekšā? Nē, es ne taislais netiek iekšā. Es vienkārši tais šitā. Tur ir rendermens. По обе стороны Атлантики шла ожесточенная борьба за сферы влияния. Две сверхдержавы делили остальные страны. Ледяные шапки полюсов, Луну и глубины морей. Как и в Кусто, в 70-х годах предлагал организация Объединенных Наций принять соответствующую конвенцию по освоению глубин океанов. Čau, Kristīn. Au, es dabūju olu. Čau. Līdz 30. jūnijam. Es no tā nobijos. Vai zin kā? Neko raizu? Ja tu mēs paraizu. Nekusies. Nekusies. Nekusies.
Andrejs. Es este viņu neesdīšu viņam. Tas pieder mātei? Nē, nevienam no garoniem. Tas notika, kas ir. Es uzies, ka noliku tur savu bloku un pazīmes. Un tā bija gaļa. Āvert. Pamēģini šo. Viņa bija sīdraudzinē turēja šo papīru. Tas tev. Kāpēc tu tur ielēji sašķidrināto gāzi? Es parunāju ar dažām metriem jaktklubā. Viņas teica, ka jūs neesat vienkārši atsvešinājušies. Kāpēc izšķīrāties? To, ka viņš mani krāpes paredzēja, bet tas bija pārāk dīvaini. Tev vajadzēs paskaidrot sīkāk. Es viņu pieķēru kopā ar māsu. Pieķēri? Man savētās slikti. Zināju, ka viņš smēķē zāli. Iespējams, tam ir cits izskaidrojums. Piemēram? Darīsim tā pasaka, lai Ēriks pārbauda Ganonu ģimenes pagātni. Pārbaudīju kriminālo pagātni. Abiem bērniem ir vismaz 5 apsūdzības par krāpšanu, viltošanu. Viņi nav māsa un brālis. Viņi nav studiju vecumā, vai ne? Viņam ir 24, viņai 23. Pārbaudi vecāku. Viens ir tīrs, otrs saraksts ir garāks nekā abiem bērniem kopā. Sodu nav, pagaidām. Cik saprotu, ar pēdējo vīru Kenu esat kopā 3 gadus? Jūs atbalstījāt Kenu? Mani jums ir sliktas ziņas. Tie visi ir Kenny. Arī izcerdūdums. Aizsādi. Kuma? Kaut ko vienkārši pārādīt. Nesaprotu. Nu, okei. Arī zie ir rīzdi? Diemžēl. Ir monsti. Un bērni. Kad iepazināmies, viņu ļoti satrauca tas, vai spēsim sadzīvot. Starp bērniem nav radniecīgu saišu arī ar Kenu. Savu sēmi, savu ātri, savu... Ganona kundze, nezinu kā, lai to pasaka. Viņi jūs izmantoja, lai iekļūtu jahtu klubā. Dīlā Elijas uz zelta dēļ. Šākot, jūs neesat muļķi, viņi ir profesionāli.
Kā lai es tagad atgriežos mājās? Man būs jāpiekāpjas šitā. Šitādās nevajag tādā. Un tagad skaitās. Man arī divas tās tur kaļiņas, liekas, ka man ir pēdīgs. Tiem, kuri zina, ka kvalitatīva kafija sākas no kvalitatīvām pupiņām. Viens Jeremijas mums zomba. Jaunās Jākubs Mārīsta Editions augstas kvalitātes lēni gauzdētas kafijas pupiņas kopat baristas. Es domāju, tu vari nākt, bet nu... Tu vari vēst tiešā zombiņu? Nu, es tev to neiesaku, jo tas būs slikti tev. Es to nopinu. Kā jā? Un mani problēmas labāk neved viņiekšā, jo... Tad kaut ko tad zināšu un tad varēšu vēst tiešā. Tur iekšā ir tikai tās lietas, tev viņi būs jāpaņem. Es simt stulēju sunduku. Sorry, bet viņi to nevis. Es uzlikšu. Ieliks iekšā tavējās lietas. Pagaidi? Tev viņi jāpaņem, tāpēc viņi to neatdod. Gaidāma grūta darba diena, un tu jūti sāpes. Izmēģini Volteren Actigo plāksteni. Tā aktīvā sastāvdaļa atvieglo sāpes un iegaisumu, iedarbojoties tieši uz sāpju atvieglu. Visas dienas galā plāksteris Volteren Actigo ir plāns un elastīgs, un to var ērti paņemt līdzi. Kustību prieks. Paņem visas sunduku. Oj, man liekas pārāk daudz tā uz tevi video. Ko tad divu tiku? Jo, tu tiek aizmoko tiepie? Jā, tik tiek to no man labāk. Labāk ir tagad prom no manas tīpēc, jo. Jo, kā tā. Man gal. Visu tu šito, tu domās var iekšā. Ja tu tā gribi, es vēl iet lākusies. Es nevedu iekšu to zombu iekšā. Un tā būt nevēlēšu, kur tāpēc tu tā rādi. Ja tu saplēsies, ja es pakaļ smilti. Man ir problēma. Apnesīs koku. Please. Jā, man vajag.
visai cīpniem pavarībējiem kaķis mildīja 35% atlaide. Kartupeļi 22 centi kilogramā. Kā arī visiem riekstiem un žāvētiem augļiem 40% atlaide. Bet rītdien rītos senioriem iepērkoties ar koncerniem kartu visos Rimi mini veikalos 10% atlaide no pirkuma summas. Jā, kokos. Man vajag. Sorry, ka šitais ir tik ilgi, vienkārši mēs darām apkopumā, un es vienkārši nemāku YouTube liekt laivus, tāpēc vienkārši dar šito, okej? Okay? Kriču, okej. Okay. Man ir daudz zem. Apsveicu. Dvai, man vajag koku, nevis zem. Tavai putīt. Nē, man ir tik putīt, man nevajag viņas īsti. Es tev viņas zinu, kā var iedot. Nu. Visus bloks, lai tu nejauc tikt. Tev pat ir tas pietiks. Nē, man nevajag drīzāk koku. Kāpēc tu man sūtīt? Mīstībā man vajag koku. Jā, man toču vajag koku. Man sanāca svirs, bet man nesanāk vairāk rengas pilnībā. Jo man vispār vairāk no koku. Man 5%. Apsveicu. Paņem lādētāju un atšķīt un apakaļ. Jā, šreiz darās. Jara. Es tev teicu, Jara. Es tev gribēju iedot. Tu varēji mani izmest. Bet ko neizte. Nekādīšu. Jūs mani arestēsiet, kā meloju sievai? Jūs izmantojāt Lauru, lai iepazītos ar ieliesiem. Iesūtījāt dēlu draudzēties ar viņu meitu, lai nozaktu ģimenes zeltu. Žēl, ka tas ir viss, kas jums ir. Pagaidām. Ļausi viņam aiziet. Ļausi ir laiku. Kā gāja bojā Ganonās pirmais vīrs? Atrodi to lietu un noskaidro mašīnas numurzīmi. Atvestie atroda. Vispirms atrodi to. Es redzu, ka man ir liels problēmas. Kā? Es arī nešķiru jaukt visas tevs lietas. Un tev ir arī vēl lielāks problēmas. Kad vien lāk, kad tu izgāji?
Nē, es neizgāju, man izgāju. Bet tāpat izgāju, ka šodien būs viss. Man liekas, rītdien es pasaušu vēl vienu video par Minecraftu. Un jā, okay, tā.